Pirmajos kara gados ilglaicīgais Sīrijas diktators Bašars al-Asads zaudēja cīņā pret opozīcijas spēkiem un citiem grupējumiem, kā piemēram teroristu organizāciju Islāma valsts. Taču tad, 2015. Gadā, karadarbībā iesaistījās Krievija, galvenokārt ar savu aviāciju, veicot stratēģisku raksturu uzbrukumus. Oficiāli Krievijas amatpersonas teica, ka cīnoties pret Islāma valsts teroristiem, taču realitātē uzlidojumi notika opozīcijas spēku kontrolētajās teritorijās, tai skaitā Alepo pilsētā, kas bija viena no tām vietām Sīrijā, kas karā cieta visvairāk, un kur tika pastrādāti neskaitāmi kara noziegumi. Krievijas iesaistīšanās karadarbībā Asada pusē nosvēra svaru kausus par labu viņa režīmam. Šobrīd Krievijas spēki, kuri aizvien atrodas Sīrijā, galvenokārt īsteno militāras darbības valsts ziemeļa rietumos esošajā Idlibas provincē. Krievija vēlas palikt Sīrijā, tiesa neuzņemoties lielu atbildības nastu, jo sagaida, ka to visu pilnībā pārņems Asada režīms. Taču tā vēlas saglabāt strateģiskās attiecības un lai Sīrijai tuvo austrumu sirdī būtu Krievijas sabiedrotā. Krievija vēlas saglabāt floti Tartusas ostā, lai varētu piekļūt tuvo austrumu ūdeņiem. Līdz ar to Sīrija patiešām turpina Krievijai būt augstvērtīgs sabiedrotais, pat tad, ja tā nespēja vairs no savas puses dot tik daudz pretī kā agrāk. Mēs redzam, ka no Krievijas puses ir mazāks militārais ieguldījums Sīrijā, bet tas tomēr turpina būt. Krievijai Sīrijā ir pieeja Tartusas ostai, kas ir vienīgā osta vidusjūrā, kurā ir ļauts piestāt Krievijas kara flotes kuģiem. Tāpat Krievijas armijai pieder militārā Hmeimas aviobāze Latakijas lidostā, no kuras tiek īstenoti aviācijas uzbrukums Sīrijas teritorijā. Un arī tas ir svarīgs aspekts, kādēļ Maskava no Sīrijas neatkāpjas. Mēs ļoti bieži dzirdam starptautiskajos medijos un akadēmiķu kulāros runājot par to, ka Krievijai resursi ir pietiekami ierobežoti un redz no Sīrijas arī šie resursi tiek dislocēti, bet es ieteiktu būt piesardzīgi šajā kontekstā, jo Krievijas mērķi nekad Sīrijā nav bijusi aktīva karadarbība tāda konvencionālā līmenī, kā tāda šobrīd ir piemēram Ukrainā. Ja. Līdz ar to Krievija vienmēr bijusi Asada spēku sabiedrotais spēks, kas palīdz Asada spēkiem, jeb nodrošina dažādu veidu militārās piegādes un apgādes. Bet arī kopumā Sīrijas nākotne izskatās smaga un tās problēmām risinājumu neredz. Atcerēsimies arī, ka Sīrija, tostarp Irāna un, protams, arī Krievija šobrīd ir ļoti plašā sankciju klāsta sarakstā. Ja, līdz ar to tas arī gan investoriem, gan no tādiem starptautiskās ekonomikas principiem spriežot ļoti sašaurina iespējas attīstīties tādā nacionālā līmenī. Un tas tādā īstermiņā noteikti nemainīsies, jo rietumu politika, protams, pret Asadu ir pietiekami skaidra, un tā ir bijusi skaidra. Un es domāju, ka tādā tuvākā paredzamā nākotnē tāda arī paliks. Syria remains fundamentally broken. Sīrija ir fundamentāli salausta valsts. Asads it kā ir uzvarējis pilsoņu karā, bet viņam nav resursu, lai atgūtu varu pār visu valsti vai to kaut kādā veidā, saprātīgā veidā atjaunot. Režīms kontrolē valsts būtiskos reģionus, taču ziemeļaustrumos ir amerikāņu un kurdu kontrolētās teritorijas. Ziemeļrietumos kontroli patur džihādistu un Turcijas atbalsta grupējumi. Ekonomika ir pilnībā bankrutējusi un cilvēku dzīves līmenis turpina dramatiski kristies. Drošības situācija ir drausmīga. Valsts ir kļuvusi par tranzītu ceļu narkotiku biznesam, un visšausmīgākā situācija ir Sīrijas cilvēkiem, kuri neredz izeju starp režīmu stingro dūri un totāli sabrukušo ekonomiku. Tikmēr Krievijas un Sīrijas draudzīgās attiecības pastiprina Bašāra al-Asada un viņa ģimenes locekļu attiecības ar Krieviju. Tā piemēram, diktatora dēls tikko beidz studijas Maskavas universitātē. Dēla izlaidumā ieradās arī viņa māte un Sīrijas diktatora sieva Asma al-Asada. Intervijā Reuters viņa teica, ka Krievijas draugi nevilcinājās ar palīdzības sniegšanu Sīrijas karā, tādēļ arī Sīrija nekavēsies palīdzēt Krievijas karā ar Ukrainu.